Labrīt, Cālīši! Tā sākās katrs rīts panorāmas redakcijā, kad darbā ieradās Mirdze. Viņa sirsnība un vienmēr pozitīvais skats uz dzīvi bija lipīgs. Sastrīdēties ar Mirdzu nebija iespējams. Nekad. Mirdziņa nekad nestrīdējās. Un bija pat interesanti tā, ka ja viņa kadreiz, nu, ja mēs runājam par kādu sižetu, kas varbūt nepatika vai kā, tad Mirdziņa teica, es neredzēju. Un pēc tam izrādījās, ka viņa tomēr bija redzējusi, bet viņa nekad negribēja neko slikti teikt. Viņa bija ļoti pozitīvs cilvēks. Cāļuk ir jālasa, mēdz teikt Mirdze. Žurnālistikā nav ko darīt, ja negribi mācīties. Īpaši viņi piedomāja par savu sižetu tekstiem. Reizēm stundām ilgi virpināja teikumus, lai sarežģītu zinātnes tēmu pasniegtu tik vienam saprotami, bet ierasts sadzīvisks temats iezaigotos mazā sprātībā. Atzīst pētnieku dabu vīrieši rada izšķērdīgi. Parasti uz 100 meitenēm dzimstot 106, dažkārt par 111 zēni. Un vēl dzird runājam, ka pavisam drīz stārķi pārlidošot arī tīģeru un laumāju. Un tas nozīmē, ka līdzās papardziedam cieņā arī sniegpūstenītes un mārtiņrozi. Tikai strausu ģimenei nekāda rūpi. Šogad stārķis pieklabinājas tikai kaimiņš šūpuļus. Man Mirdze vairāk asociējās ar viņas balsi. Man šķiet, ka viņas balsi ir viena no panorāmas balsīm ar to krāšņo bagāto valodu, kura... Nu, man šķiet, ir tāda, no kuras arī mūsu šobrīd jaunie kolēģi varētu vienkārši iet cauri Mirdziņas sižetiem, skatīties no sākuma līdz beigām un mācīties, kā spēlēties ar vārtiem. Man nebija grūtība uzrakstīt to tekstu, bet man ir vienmēr gribējies, lai teksts spīd. Ja? Lai viņš ir spošs tādā ziņā, ka, lai teikums priecājās par to, ko es esmu viņu tādu uzrakstījusi. Un tam man paši arī prieks. Jā. Aizrautība un atbildība – tie ir vārdi, kas raksturo Mirdzu. Viņai bija ļoti svarīgi savu sižetu varoņi. Jaunajiem Mirdze mācīja nekad nepazemot intervējumu, lai kāds cilvēks viņš būtu. Uz Mirdzes galda vienmēr stāvēja pūce. Neviens īsti neatceras, kad tā tur parādījās. Tagad pūce mantojusi Judīta Čunka. Katreiz, kad es paskatos, es atceros Mirdziņu, viņa vienmēr teica, mīļās meitenes, es šodien braukšu tur, man tas un tas, un mēs zinu, kā tā gāja, ai, nu tik interesanti intervija bija, un tas dzīves prieks, kas vienmēr no Mirdzes ir nācis, tas vienmēr ir tāds uzmundrinošs faktors bijis mums, ka vienmēr mēs tādos grūtākos brīžos esam atcerējušies, nu ko tad Mirdze tagad teiktu un ko tad nu Mirdze tagad darītu? 2018. Gadā par mūža ieguldījumu televīzijā Mirdze saņēma 3 zvaigžņu ordeni un ar asarām acīs teica, ka to nopelnījuši viņas skatītāji. Mirdziņa par visu mācēja pastāstīt tik interesanti. Vienalga, vai tas bija gliemezītis vai lemūrs vai Bergmanis, kurš ceļa ķirbjus. Un tad es arī šodien salasīju Mirdziņai Zasulaukā, savas mājas apkaimē, sarkans kļavu lapas, apsēju Latvijas karogu, jo viņa bija patriota. Un salika tāds mazs cālīšus, jo viņa mums vienmēr paliks cāļu mamma. Pilnīgi vienmēr. Man nav nekad interesējis būt pa vecāko redaktoru. Man nekad nav interesējis būt nodaļas vadītājam. Man tas vispār neeksistē. Tā ir tā administrācijas lieta, ir administrēšana tā ir. Ja? Man interesējis pamat profesija – žurnalistika, kas ir visbrīnišķīgākā profesija, kāda es iesaku visiem cilvēkiem.